Tev svarīgākais ar Plusu notikumi Latvijā un ārzemēs, biznesa aktualitātes, raidījumi, podkāsti, kā arī neskaitāmas citas tēmas un formāti. Pieeja visam Delfi oriģināla saturam un par 90% mazāk reklāmu. Pievieno otru lietotāju bez maksas un trešdienās apmeklē jebkuru Forum Cinemās filmu ar 50% atlaidi. Delfi Plus. Izmēģini tikai par 49 € mēnesī. Lai spriestu, jāizmēģina.